Sveiki, dārgie draugi! Pagājušajā raidījumā runājām par to, kā mēs varam stāties pretī ienaidniekiem, un es ļoti to iesaku noskatīties, lai mēs varētu būt uzvarētāji. Tā Dievs ir paredzējis mūs, jo Jēzus ir uzvarējis, un mēs esam sakotāji Jēzus, tas nozīmē, mēs arī uzvarēsim. Un šajā raidījumā es gribētu atkal runāt par to iekšējo dzīvi, par to, ka Dievs tevi devis nastu, Bībelē teiks, mana nasta ir viegla. Un tas ir tā atbildība, kuru Dievs mums ir devis par bērniem, mūsu kolektīvā, draudzē kaut kādas kalpošanas. Un kā sasniegt to, ka cilvēki ir paklausīgi, ka ir tā savstarpējā cieņa. Un, protams, mēs to ideāli neiegūsim. Mēs redzam arī pats Mozus cīnījās ar šo tautu, kura bija stūrgalvīga, kura kurnēja. Bet tomēr Mozus beigās tomēr bija cienīts, tomēr bija viņa vārdos autoritāte, un viņš varēja pieņemt lēmumus, un tam tomēr pakļāvās tauta, pat teica, tu ej runā ar Dievu, un to, ko tu no Dieva saņems, mēs tam ticam, mēs tam paklausīsim. Ja? Tātad arī šodien 144. Nodaļa 2. Pāntā ir teikts, mans labdaris un mana stiprā pils, mans patvērums un mans glābējs, mans vairūks, uz ko es paļaujos, viņš dara manu tautu, man paklausīgi. Viņš man pakļāvis arī citas tautas. Tātad Dāvids, tās sekmes, kuras viņam bija, viņš zināja, ka tas ir nācis no Dieva, ka tas ir tas, ko Dievs dara kopā ar viņu, tāpēc, ka Dievs viņu ir iecēls par Izraēlu tautu. Un viņš ir darījis šo tautu paklausīgi. Tātad tas ir process. Un tāpēc ir ne tikai pašai tautai jābūt paklausīgai, bērniem jābūt paklausīgai, draudzē jābūt paklausīgai mācītājam, mums darbā arī kolektīvs lai paklausīgs vadītājam. Bet tas ir process. Tātad pirmais, ko grib redzēt mūsu tuvinieki, ir tīpaši tad, kad mēs sakam, ka mēs esam ticīgi cilvēku, mēs gribam, lai viņi iet uz draudzi, un lai, ja ir tā draudzē kalpošana, lai šī kalpošana ir sekmīga, cilvēki grib redzēt to, vai ar tevi ir Dievs. To arī rādīja Dievs pie Jozuā, lai Jozuā sāk darīt tos darbus, ko Mozes darīja, un tādā veidā Dievs saka, lai cilvēki tic, kad es esmu ar tevi, lai viņi bīstas, tevi pat bīstas. Ja? Tas nozīmē dziļi ciena tevi. Un tas pats arī bija ar Elīsu, kad viņš pārņēma Elijas svaidījumu. Un viņš arī ņēma mēteli viņu un sita pa Jordānu. Šis Jordāns tāpat tā kā Elijam, viņš atvērās un no tālienes pravieši ieraudzīja to, ka svaidījums ir arī uz Elijas. Tā ļoti svarīgi, lai mēs esam Dievā, lai Dievs caur mums darbojās un ka tas ir tiešām pārdabiski, ko Dievs šodien dara, un lai to arī redz mūsu tuvinieki, ka tas Kungs ir ar mums, ka viņš ir mūsos, ka viņš darbojās mūsu dzīvē, un ka ne mēs paši esam sevi šeit iecēluši vai šo pozīciju ņēmuši, ka tas Kungs to visu tā ir devis, un mēs esam paklausīgi tam Kungam. Otrais, kas svarīgs, ka mēs esam autoritāti, tātad mēs paši tā dzīvojam, kā mēs citam prasam. Tātad Dāvids bija aicināts no Dieva. Dāvidam Dievs bija devis varu. Cilvēki redzēja, ka Dievs ir ar viņu. Un tālāk mēs redzam, ka Dāvids bija pats tāds kā gans. Viņš stāvēja par šīm aviem Izraēlā. Viņš par viņiem cīnījās. Viņš gribēja labvēlību Izraēla tautai. Viņš, ja arī bija sagrākojis, viņš cēlās, viņš lūdza piedošanu, viņš gauž to noraudāja, un mēs redzam, ka tālāk viņš guva uzvaru. Tātad cilvēki redzēja to, ka šis cilvēks tiešām ir ar to Kungu, viņš pilda to, ko tas Kungs viņam saka, ka viņš lūdz Dievu un saņem no Dieva atklāsmi un rīkojas, kā Dievs viņam ir teicis. Un tādā veidā šī autoritāte auga arvien spēcīgāk, un tas arī bija kā labs tāds veids Dievam tālāk palīdzēt Izraēlam, lai viņi ir paklausīgi. Tad mums ir jāpalīdz. Mēs vienkārši pieprasam bērnesiet paklausīgi vecākiem.
tā ļaudz jums jau paklausīgiem mācītājiem, ja? Bet izdari tā, lai viņiem būtu vieglāk to darīt. Tad esi tāds, kādus tu gribi redzēt, tos, ar kuriem tu kopā dzīvoji, par kuriem tev ir dota šī atbildība. Trešais, lai mēs izdodam vai pavēlam vai nododam kaut kāds uzdevums mūsu cilvēkiem, kuri ir kopā ar mums, kuri ir mūsu komandā, vai tie ir bērni, vai tie ir draudzē mūsu līdzkalpotāji, tad lai mums ir gudrs pavēles. Mēs atceramies, ka Sauls, tas bija tas, kurš pirms Dāvida bija ķēniņš, pirmais ķēniņš Izraēlā, viņam nebija gudrs pavēles. Un cilvēki pat stāvēja pret tam, ko viņš bija izdomājis, ka kurš būs ēdis, tas būs nonāvēt šajā dienā, nedrīkst neko ēst, un Jonatāns viņa dēls to nebija dzirdējis, un ņēma medu un ēda, karojot pret ienaidnieku. Un viņš bija izlēmis, ka jānosit ir Jonatāns, bet tauta teica, nē, viņš šodien mums sagādājas tādu lielu uzvaru, un tu gribi viņu nonāvēt, tad tas galīgi aplam, tas nav gudri. Bet Dāvids, mēs redzam, vienmēr bija gudrs. Kāpēc viņš bija gudrs? Tāpēc, ka viņš konsultējās ar Dievu. Viņš pirms kaut ko pavēlēja, tomēr viņam bija Dievs prātā. Viņš redzēja tālāk to lietu, tāpēc gudrība tas ir paredzēt uz priekšu un vēl būt gara vadītam. Un tāpēc, ka tas ir mūsu dzīvē, tas arī spēcīgi ietekmēs tos, ar ko mēs kopā esam. Un pēdējais, ko es arī savā dzīvē redzu un mācos, ka man ir jālūdz par tiem cilvēkiem, kuri man ir blakus, kuri ir manā komandā vai esmu kā vadītājs viņu vidu, vai tas ir kā tēvs, vai tas ir mācītājs, vai tas ir Solis TV. Mēs esam kopā ar komandu. Ja, tad man ir jālūdz par šiem cilvēkiem. Ja, tad Samuels mēs atceramies, ka pat tauta teica, tikai nepārstāja lūgt par mums. Un Samuels teica, es neizdarīšu tādu grēku 12. Nodaļā 1. Samuela, ka, lai es pārstātu par jums lūgt. Tad lai Dievs palīdz arī tev, lai šie četri principi, lai strādā tavā dzīvē un lai apstākļi, kuros tu atrodies, lai izmainās. Un tad būs tā kā arī Dāvids teica, ka tas viss noticis ir tāpēc, ka tas kungs ir darbojies, bet viņš ir līdzdarbojies Dāvidam. Tātad tas nav bijis ārpus viņa, bet Dievs gatavoja Dāvida sirdi, Dāvids darbojās pareizi, bija paklausīgs Dievam un tālāk bija arī labi augļi. Es ļoti lūdzu Dievs palīdz šim cilvēkam, lai tā atmosfēra, kas ir apkārt, lai viņu mainās. Ļoti lūdzu Dievs palīdz, kas ir atkarīgs no mums, lai mēs maksimāli to daram. Es ļoti lūdzu Dievs palīdz, lai mēs ne tikai citiem pavēlam, kā viņiem jādzīvo, bet lai mēs esam par piemēru tam, kā jādzīvo. Lai mēs esam par piemēru tam, ka mēs esam paklausīgi Tev, Kungs. Un tā mēs arī redzam, ka mēs varam lūk, lai paklausa bērni mums, vecākiem. Tāpēc ļoti lūdzu Dievs palīdz šajā pēdējā laikā, kad Tu teici, ka bērni būs vecākiem nepaklausīgi. Un tas ir tas gars, kas tagad to cenš izdarīt, lai nav nekādas autoritātes, ne Dievs, ne veci cilvēki, ne vecāki. Bet es Tev ļoti lūdzu palīdz. Tomēr Tu esi teicis, ka jūs esat šīs zemes sāls. Palīdz, lai mēs turam šo sāli sevī, lai mēs esam par gaismu. Lai, Kungs, Jēzus, Tu var darboties, es Tev ļoti lūdzu, Dievs, spēcīgi darbojies mūsu dzīvē. Es pateicos Tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs Tev svētī, noteikti abonē ne tikai Solis TV, bet arī draudze uzvara.lv YouTube kanālu. Mums ir daudz tiešraides un mēs aizlūdzam par cilvēkam, tā kā tas arī noteikti svētīs Tavu dzīvi. Uz redzēšanos!